pēdējo reizi pasaules čempionātā? Tu vēl ceries, ka tu spēlēji? Es atceros, ka es spēlēju, bet es neatceros, kurš tas bija čempions, vai tas bija čempions Vācijā, vai tas bija Šveicā. Bet es zinu, ka tas bija 8 gadu apakaļ. Daudz vai maz tas ir? Es domāju, ka tas ir ļoti daudz. Ir 8 gadu hokejā, tas ir... Ja ņem no profesionālā hokeja, varētu būt pat nu, gandrīz pusi, nu, piši labi, piši mazāk. No karjeras. Kāpēc tagad tu saki, ka tu nāc atpakaļ uz izlasi? Tāpēc, kad nav jātaisa operācija. Jo visus tos gadus, nu, palielam, visus gadus ir bijis tā, ka jātaisa operācija. Un, nav laiks, lai atiet pēc operācijas. Bet bija arī kaut vai 2 gadi, ka vienā gada man bija lausta roka un otra. Un otrs arī neatceru, kur bija kaut kāda trauma bija. Bet jā, palielam viss tikai ceļa dēļ. Un tā kā šogad pirmais gads, kad bija pie daktora, viņš teica, ka nav jātaisa operācija, tā kā pagaidām viss iet uz to, ka es spēlēšu. Ja tu tā varētu izstāstīt 8 gados, kas tam ķermenim ir gājis pāri tās traumas, ja tu uzskaitītu? Nu, tos sīkos jau nav ko izskaitīt, bet palielam lielās traumas, kas ir bijis, tas ir celis. Jo ventāls operācijas, plecam operācija, potītē operācija. Viss jūtīgais tas, ka ir viss vienā pusē, nav lielam nekas otrā, viss operācijas, kas bieži ir labajā pusē. Tas ir pret boksu, ka dabūt? Es nezinu, kā, varbūt tāpēc, ka es uz labos puses spēlē, varbūt tās dēļ tā. Bet īstenībā es ar daudziem es runāju, es viņiem, šogad pie mums spēlēja kanādietis, viņam arī viņš spēlēja uz kreiso pusi. Viņam viss traumas, kas ir bijušas, viss kreisē. Šo komandu, par treneri, ko tu esi dzirdējis no čaļiem? Es biju pie viņa, bet spēlēju pret Kanādu. Tā es, cik es zinu, es ar viņu sarunājies, bet... Nu, tīri ziemējiem ir kā hokeja, tā teikt, treners. Varbūt ne treniņa procesa ziņā, bet tā kā viņš ir spēles stilā. Viņam tīri uzrūkašies hokejs. Nē, tas ir tīrs uzbrukājums hokejs, bet treniņa ziņā, kā uz ledes, tur bišķi tā kā, tāds ir šoks no šoks, jo parasti Ziemeļam ir kā 45 minūtes, 50 minūtes maksimums uz ledes ar pavadām, bet šeit ir tā stunda 20, stunda 30, tas kaut kā tā ir jocīgāk. Treners daudz runā? Arī daudz runā, bet arī tas pats process arī diezgan ilgi, nejauļi. Tad tā, ka tu viņš 45 minūtes mēs darām un 45 minūtes viņš runā, nu tā nav. Tas process pats arī ir viennozīmīgi vairāk nekā stundu. Kā tev ir Maskavā? Ar treniņā? Arī, bet īsi un efektīvi, ātri. 45 minūtes, 50 minūtes maksimums. Vai redzēt? Vairāk īsi, nu nevajag īsi konkrēti, jo... Ceļ šogad bija tā sezona tik saspiesta, ka tam treniņu procesam vairāk par stundu mākslu nemaz nebūtu jēgt, vairāk morāli to nobeidz un arī fiziski. Tu zini savu statistiku pasaules čempionātos? Negluži nē. Man liekas, 14 spēles ir pa punktiem 17. 11. Gandrīz. Labi. Vienmēr gribas labāk. Nu kā, nu statisti, nu tas pašas spēles gribētas daudz vairāk, jo 14 spēles. Un jau ir 30 gadi, vairāk 32 jau. Tā teikt, nav tas labākais rādītājs uši. Par šo sezonu, laikam jebkurš jautājums būtu nepieklājīgs, zinot to, ka gribēji spēlēt varbūt vairāk? Spēlēt vairāk, atkal liedzamas celis. Bija jātais operācija, tas bija mājas oktobrī, ko tas taisīja kaut kad. Nu, tur tā sanāca viens uzkritus virsu un nebija varianta. Tā teikt, gāja sliktāk un sliktāk, tomēr bija jāoperē. Tā kā. Kāds tāds tev... hokejs, nu, tad neko nevarēja. Es to tā nemaz nevarēju izbeigt, man vienkārši uzkritus. 32 gadu hokejā tas ir daudz tādā līmenī, kādā tu spēlē? Es tikai spēlē līdz 40, tas ir pašā līmenī. Tas ir, viss atkarīgs no
fiziskās sagatavības, kas mums Daugmiņš saka. Jā, ja trenēsies, gatavosies, nebūs traumas, domāju, tad var spēlēt. Nu, ilgi. Ir arī daudz spēlētāji, kas līgā spēlē. Mums arī komandā bija, kas 38 gadu vēl joprojām spēlē. Kā, nu, vienkārši jātrenējās, jākatavās. To vienīgas veselība novēda. Pārējais, tad jau. Kā, iesa, kā būs, tā būs. Paldies, man. Paldies.